Esiet sveicināti Lutera baznīcā 11. svētdienā pēc Trīsvienības svētkiem dievkalpojumā. Šajā dievkalpojumā sprediķis sacīs evaņģēlists Jānis Kungs, bet mēs ar jums būsim pārējā šī dievkalpojuma daļā kopā ar mani, tā kā mēs esam divi šodien. Esam Lutera baznīcā. Ir svētdiena, un ieklausīsimies šīs svētdienas psalma vārdos. Es cildināšu tevi, mans Dievs, ķēniņi, un teikšu tavu vārdu mūžīgi mūžam. Katru dienu es teikšu tevi, un slavēšu tavu vārdu mūžīgi mūžam. Uzticams kungs visā, ko viņš saka, svētīgs visā, ko dara. Balsta kungs ikvienu, kas krīt, un pieceļ katru, kas saļemis. Taisnas kungs visās savās gaitās un svēts visā, ko viņš dara, tuvs kungs visiem, kas sauc viņu, visiem, kuri sauc viņu patiesi. Viņš dod, ko tie kāro, kas bīstas viņa. Viņš dzirtos brēcam un izglābtos, sargā kungs visus, kas viņu mīl, bet visus ļaundarus viņš iznīcinās. Lai slavē kungu mana mute, lai teic visa radība viņa svēto vārdu mūžīgi mūžos. Gods vai ar tēvam, un dēlam, un svētajiem garam, kā bija sākumā, tā tagad ir un būs, no mūžības uz mūžību. Āmen. Brīdis mūsu grēksūdzei, brīdis, kad mēs apzināmies, kas bieži mūsos atdzīvojās un kas atklājās, un ar ko mēs paši nevaram tikt bieži galā, to mēs uzticam Dievam. Jo tas, ko mēs uzticam Dievam, viņa dziedinošajās un mīlošajās rokās, tas to pārvērsts. Nemīlestība kļūst par mīlestību. Un tāpēc mēs sacīsim grēksūdzes lūkšanu. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, Tev visas sirdis atvērtas, visas vēlmes zināmas, Tev apsvērts nav nekas. Tāpēc piedod mums mūsu grēkus un ar savu svēto garu šķīstī mūsu sirds un domas, lai mēs spētu Tevi mīlēt un Tavu svēto vārdu teikt un slavēt caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Šajā brīdī esiet aicināti iekšēji atbildēt uz šo jautājumu. Vai šī ir jūsu paties grēksūdze un lūkšana, tad aplieciniet to Dievu priekšā sacīdami jā. Dievs to ir dzirdējis. Un kad nu jūs savus grēkus esiet izsūdzējuši un paļāvušies uz mūsu pestītāju Jēzu Kristu, tad uz tādu jūs grēksūdzes kaicināts un iecēlis Dievu vārdu kalps, es jums pasūdinu Dievu žēlstību un apliecinu, ka visi jūsu grēki ir piedoti, pārkāpumi izdzēsti un parādu atlaisti. Tēva, dēva un svētā gara vārdā. Āmen. Pirms mēs ieklausamies šīs svētdienas lasījumos no Bībeles, sacīsim šīs dienas lūkšanu. Dievs kungs, mēs Tev pateicamies par šo dienu, par šo brīdi, kurā drīkstam nokāpt dziļāk Tevī vai pacelties augstāk pie Tevis, par šo brīdi, kur mēs varam ļauties tam, ko Tu mums saki. Kā Tu mūs vadi, ko Tu mums dāvini. Un mēs Tev lūdzam, kungs, ka mēs ieklausamies Tavā vārdā. Jo Tavs vārds nav tikai vārdi. Tā ir tā visu dzīvu darošā vēsts, upe, straumi, kas plūst no mūžības. Ja mēs ieklausamies tajā, ko čuks Tavs vārds, ko šauc Tavs vārds, ko saka Tavs vārds, kā pieskaras mums Tavs vārds. Caur Tavu mīļo dēlu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Ieklausīsimies vārdos no apustuļa Pāvila 2. Vēstules korintiešiem. Pāvils raksta,
Tik liela pārliecība uz Dievu mums ir caur Kristu. Ne tādēļ, ka mēs paši no sevis būtu spējīgi ko izpriest, bet mūsu spējas ir no Dieva, kas mūs darīs spējīgus būt par jaunās derības kalpiem, nevis burta, bet gara kalpiem. Jo burts nokauj, bet gars tar dzīvu. Ja jau ar akmenī iekautām burtu zīmēm nāves kalpošana kļuva tik spoža savā godībā, ka Izraēla dēli nevarēja uzvūkot Mūzu vaigā tā spožuma dēļ, kas arī izzud, vai tad gara kalpošana nebūs daudz lielāka godībā? Ja jau kalpošanai, kas notiesā, ir godība, cik daudz vairāk godības ir taisnības kalpošanai? Un šīs svētdienas evaņģēlijas ir no Lūkas, Evaņģēlija 10. Nodaļas, un tur ir rakstīts tā. Un redzi, kāds likuma zinātājs piecēlās un sāka Jēzu pārbaudīt sacīdams, skolotāji, kas man jādara, lai es iemantotu mūžīgo dzīvību? Viņš tam sacīja, kā ir balsvībā rakstīts, kā tu tur lasi? Tas atbildēja, mīli kungu savu dievu no visa savas sirds, un no visa savas dvēseles un ar visu savu spēku un ar visu savu prātu un savu tuvāko kā sevi pašu. Viņš tam sacīja, tu pareizi esi atbildējis, dari to, un tu dzīvos. Bet viņš gribēdams attaisnoties Jēzum jautāja, un kurš ir mans tuvākais? Jēzus atbildēja stāstīdams. Kāds vīrs bija ceļā no Jeruzalemes uz Jēriku, un viņš krita valpītāja rokās. Tī viņu apvalpījuši un sasituši atstāja pusmirušu guļam un aizgāja. Gadījās, kāds priesteris gāja pa to pašu ceļu, viņi ieraudzīja, bet pagāja garām. Tāpat arī kāds levīts, tajā vietā atnācis, viņi ieraudzīja, bet pagāja garām. Bet kāds samarietis savu ceļu iedams, nonāca pie viņu. Un viņu redzot, sirds tam iežēlojās. Pienāca klāt, viņš pārsēja viņa brūces, uzliedams eļu un vīnu, un uzcēlus viņu uz savu lopu, aizveda to uz viesnīcu un aprūpēja. Otrā rītā izvilcis divus denārijus, viņš iedēja tos viesnīcniekam un sacīja, aprūpē viņu, un ja tu vairāk iztērēsi, atnācis tev vadošu. Kurš no šiem trim tev šķiet tuvākais bijis tam, kas krita valpītāja rokās? Viņš sacīja, tas, kas parādīja viņam žēlstību. Un Jēzus viņam sacīja, ej un dari arī tāpat. Tā kunga evaņģēlijs. Apliecināsim savu ticību. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāps debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Thank you.
Kungs, lai ir ar mums. Uzklausīsim svēto rakstu vārdus, kas pierakstīti 133. Psalmā. Dāvida augšup ceļa dziesma. Redzi, cik labi, cik tīkami brāļiem būt kopā. Kā laba eļļa, kas līst pār galvu, tek lejā pār bārdu, pār Ārona bārdu, kas cirtojas lejā pār tērpa apkakli. Kā Hermona rasa, kas krīt Sionas kalnos, jo tiem, kungs, vēlējis svētību, mūžīgu dzīvību. Tas ir tā kunga vārds. Paldies Tev, Jēzu Kristu! Tu, kas esi lūdzis, lai mēs būtu viens, kā Tu ar Tēvu esi viens, mēs lūdzam, ka šajā dienā un šajā rītā Tu caur savu garu un savu vārdu mūs vieno, ka mēs patiesi kļūstam vienoti vienprātībā un caur to arī svētīti. Jēzu, Tavā vārdā to lūdzam. Āmen. Psalmi ir skaisti, vai ne? Psalmi, kā ebreju dzejas piemērs, bieži lieto ainavas un bildes, lai pastāstītu kādu svarīgu vēsti. Mārtiņš Luters savulaik par psalmu grāmatām ir teicis, ka tās ir kā mazā bībele, kurās viss, kas iekļauts bībelē, ir skaisti un kodolīgi pārstāstīts. Psalmi mums māca dieva pielūksmi, teoloģiju, dievkalpošanu, lūkšanu, dieva vārda mīlestību, grēksūdzes svētību, sadraudzību un vēl daudz jo daudz būtisku un skaistu mācību mūsu ticības dzīves izpausmēm. Pirmos pāris gadus, kopš es nācu pie ticības, es nebiju sevišķi labās attiecībās ar psalmiem. Kādi ticības brāļi un māsas mēdz stāstīt, kā psalmi viņas uzrunājuši, taču man tā bija vien daudzu nesaprotamu simbolu grāmata. Izlasījis biju, bet otrreiz šķirt vaļā lielas vēlmes nebija. Es ticu, ka daudziem tā ir ar ebreju dzejas grāmatām, taču tad mans ceļš aizved uz Latvijas Bībeles centru, kur starp mācību priekšmetiem bija arī kurs par psalmiem. Tā iespējams bija viena no pirmajām reizēm, kad es patiesi ieraudzīju psalmu skaistumu. Kā dažos vārdos iespējams izteikt lielu stāstu. Kā divos teikumos pavēstīt sprediķi. Un tāds arī šodienas svētu neizvēlētais 133. Psalms, kam Bībeles tulkotāji devuši virsrakstu vienprātības svētība. Visa psalma vēsts ir sasummēta tā pirmajā un pēdējā teikumā. Redzi, cik labi, cik tīkami brāļiem būt kopā, jo tiem kungs vēlējis svētību, mūžīgu dzīvību. Un te arī varētu palikt. Esot kopā, esot sadraudzībā, mēs tiksim svētīti. Būt kopā, būt kopībā, būt attiecībās, tā ir viena no centrālajām kristietības vēstīm. Un man aizvadītājā pavasara semestrī bija tāds prieks būt par kādu alfa kursa grupiņas vadītāju un pavadīt ilgāku laiku arī sadraudzībā ar cilvēkiem, kas tikai pirmo reizi uzzina par Dievu, par baznīcu, par Jēzu. Un viens no izaicinošākajiem jautājumiem, ar ko es saskāros šajā alfa kursa laikā, bija, kas nāca no viena dalībnieka, kurš sevi vēl par kristieti neuzskata, viņš jautāja, kas padara baznīcu atšķirīgu no citām kopienām? Kaimiņu kvartāla kopiena, taču arī viens otru pazīst un veido kopīgas tradīcijas. Koris vai deju kolektīvs arī taču ir vieta, kur plauks draudzības. Kas tad tik īpaši ir baznīcā? Tajā brīdī es arī atbildēju kaut ko par Jēzus Kristus klātbūtni un personu, kas gan manu jautātāju īpaši nepārliecināja. Tomēr daudz pilnīgāku atbildu šo jautājumu es pats sev saņēmu dažus mēnešus vēlāk šajā psalmā. Kristus draudz ir kopiena, kurā ne tikai brāļi un māsas ir kopā, draudzējās un svin, bet vispirms pielūdz Dievu un kopā mācās sekot Jēzus Kristus piemēram. 133. Psalms iezīmē divus šādus spiltus Jēzus personības un arī svētībā dzīvojošu kristiešu piemērus. Psalma sākums un beigas, šie teikumi, veido tādu kā fotorāmīti, kurā ierāmētas divas ainas. Vispirms Ārons, par kura galvu līst eļļa, un blakus tam divi kalni, Hermona un Cijānas kalns. Un vispirms aplūkosim to bildīti ar Ārona centrā. Kā laba eļļa, kas līst pār galvu, tek lejā pār bārdu, pār Ārona bārdu, kas cirtojas lejā pār tērpa apkakli. Iztēlojoties vārdu svētība,
baznīcā mēs nereti to salīdzinām ar eļļu. Mēs saucam uz Dievu Kirie eleison, jeb kungs apžēlojies. Kurš šis vārds eleison varētu tikt tulkots divējādi, gan mums ierastajā apžēlojies formā vai parāda mums žēlastību, gan arī ļoti burtiski tas nozīmētu izlej eļļu pār mums. Evaņģēlija līdzībā šodien dzirdētajā par žēlsirdīgo samarieti mēs arī ieraugām, ka samarietis vispirms cietušā brūcēm uzlēja eļļu un vīnu, pārsientās un tad uzcēlas uz sava lopa aizveda to uz viesnīcu un aprūpēja. Eļļa ir kā daļa no garīgās pirmās palīdzības aptieciņas. Ļoti praktiski eļļa savalka brūci, apklāja to un darbojas kā barjera, kas nepieļauj patogēniem piekļūt ievainotajai vietai. Savukārt vīns tika lietots dezinfekcijas nolūkos. Kad mēs sakām Kirie eleison, mēs lūdzam Dievam ne tik daudz, lai viņš iežēlojas par mūsu vājumu un piedod grēkus, bet mēs prasām Dieva eļļu. Kungs, mierini mani, dziedini mani, paņem prom manas sāpes, parādi man savu mīlestību. Tomēr Ārona gadījumā eļļa pār viņa galvu apzīmē vēl daudz vairāk. Mēs katrs kādā brīdī esam saņēmuši eļļas triepienu spieres, piemēram, mūsu kristību un iesvētību dienā. Kādi varbūt esam arī svaidīti ar eļļu aizlūkšanās ar mērķi dziedināšanai. Tomēr cik daudz no mums var teikt, ka eļļa pār mums ir lijusi pāri galvai tādos daudzumos kā Āronam. Pāri galvu, tad pāri bārdu, pāri tērpa apkakli. Tāds eļļas daudzums pat Mozes laikos nebija ikdienišķa parādība. Visticamākais, ka tikai vienu reizi dzīvē pār Āronu tika izlietas tāds daudzums eļļas, proti dienā, kad viņš tika konsekrēts par Izraela priesteri. Un šeit parādās psalmā pieminētā brāļu kopības svētība. Ārona konsekrācija veica viņa brālis Mozus. Ārona brālis lēja eļļas daudzumu pār viņa galvu tādējādi izlūdzoties Dieva svētību un palīdzību viņa kalpošanai. Brālis svaida brāli. Taču palūkosimies, kas ir noticis pirms tam? Neilgu laiku pirms Ārona svaidīšanas starp brāļiem notika kāds ļoti nozīmīgs konflikts. Kamēr Mozus bija devies 40 dienu ilgās rekolekcijās Sīnai kalnā, Ārons un Hūrs bija atstāti par Izraela tautas vadītājiem, par galvenajiem. Un kas notika, kad Mozus nāca lajā no kalna? Ko viņš tur ieraudzīja? Viņš redzēja savā priekšā zelta teļu, elkdievības simbolu, ko tauta Ārona vadībā bija uzcēlusi. Ārons savu brāli Mozu ir pievīlis Dieva priekšā. Šī notikuma rezultātā ap 3000 Izraela vīri tika nogalināti. Bet Ārons tika saudzēts, jo Dievam vēl bija nolūks viņa dzīvei. Bet kam bija jānotiek starp zelta teļu un eļļas izliešanu? Ko tad šī līdzība un šis stāsts par eļļas līšanu par Ārona bārdu pastāst mums par brāļu attiecībām? Bija vajadzīga piedošana un izlīdzināšanās. Aina ar Ārona svaidīšanu mums atgādina, ka ticīgo kopiena ir vieta, kur vairāk kā citur mēs praktizējam piedošanu un attiecību atjaunošanu. Baznīca un draudzes jau tāpat bieži pieredz šķelšanos un sadrumstalotību. Bet aizvadītais Covid laiks noteikti nav nācis mūsu vienotībai par labu. Mēs dzīvojam laikā, kad bieži par brāļiem un māsām uzzinām no Facebook ierakstiem un Instagram attēliem, un tā nereti ir ļoti ierobežota vieta un vide, kas parāda varbūt kādus skaļākus saukļus vai vienu mazu viedokli, bet neparāda cilvēku. Kāds paziņo, ka ir vakcinēts, cits, ka nevakcinēsies, un mēs pavisam ātri tiekam sadalīti komandās, sašķelti prom no vienprātības un tai sekojošās svētības. Redzi, cik labi, cik tīkami brāļiem būt kopā, jo tiem kungs vēlējis svētību mūžīgu dzīvību. Mums ir ārkārtīgi nepieciešama piedošana vienam otram. Ne jau par Covid šeit ir stāsts, bet gan par to, kā viens otru mēs uzlūkojam. Lai ieraudzītu cilvēku, jāredz vairāk par Facebook sienu, ir jāpavada laiks kopā, ir jāsarunājās,
Un tad pēkšņi atklājas, ka lietas, kas it kā mūs šķir, patiesībā ir vien mazsvarīgi sīkumi. Vienojošais un kopīgais ir daudz, daudz lielāks. Lai svētītu viens otru un lai svētība varētu līt pāri galvai, pāri bārdai un pāri tērpa apkaklei, vispirms ir jāpiedod un ir jāsaņem piedošana. Pamēģiniet kādu svētīt, kad neesiet šim cilvēkam piedevis. Vai ir iespējams būt kopā, nevis fiziski vienkārši būt blakus, bet būt kopā un kopībā, kamēr piedošana nav ienākusi mūsu vidū? Neiespējami. Eļļa, kas plūst pāri Ārona galvai, bārdai un tērpam, pastāsta, ka Ārons ir saņēmis brāļa piedošanu. Viņu attiecības ir atjaunotas. Un kaut arī Ārons ir pievilis brāli vissmagākajā veidā, Mozus no jauna viņam uztic lielu un svētībām bagātu kalpošanu. Tāpat pieklājas dzīvot arī mums. Savukārt otra bildīte, ko psalms mums atklāja, šajā svētību rāmītī stāsta par diviem citiem brāļiem, par diviem kalniem. Hermona kalnu un Cijānas kalnu. Kā Hermona rasa, kas krīt Cijānas kalnos. Ar Cijānas kalnu mēs apmēram būtu pazīstami, uz tā ir celta Jeruzālem, bet Hermona kalns atrodas apmēram 250 km uz ziemeļiem, Libānas teritorijā. Visi automašīnu maršruti no viena līdz otram sastāda vismaz 400 km garu ceļu, taču svētceļniekiem gājējiem šo distanci būtu iespējams veikt apmēram 265 km garā ceļā, jeb 55 ejamo stundu laikā. Un kaut arī šie kalni atrodas relatīvi tālu viens no otra, psalmā tie tiek saukti par brāļiem, turklāt brāļiem, kas dalās. Hermona kalns ir kalns, kurā teju visu gadu virsotni klāja sniega sega. Tajā ir daudz nokrišņu, tas ir auglīgs, bagāts kalns ar daudzveidīgu floru. Turpretim Cijānas kalns ir nabadzīgs un tuksnešains, un tās tas bijis arī Dāvida laikā. Bildītai iekļautais stāsts vēsta, ka bagātais kalns dalās ar savu rasu, ar nabadzīgo. Dalās ar savu ūdeni, no kā tālāk aug un attīstās visa dzīvība. Ūdens, kas iztvaiko Hermona kalna teritorijā, sakrājas mākonī, aizceļo uz Jeruzālēm un tad precipitē, jeb krīt Cijānas kalnos, bagātais dod nabagajam. Un tā ir vēl kāda ļoti būtiska kristīgas draudzes īpašība, šī dalīšanās. Es šeit nerunāju tikai par naudu, ko, protams, varētu uzreiz pamanīt, bet gan arī par laiku, par padomu, talantiem un visādām citām dāvanām, ko Dievs mums ir devis. Mūsu aicinājums ir dzīvot, līdzdalot visu savā starpā, kā tas bija arī apostoļu darbu laikā, kad, kā rakstīts, visi ticīgie turējās kopā un viss viņiem bija kopīgs. Kam Dievs devis vairāk naudas, tam dota iespēja parādīt žēlistību, kam mazāk, tam iespēja saņemt. Kam Dievs devis brīvāku laiku, tas var palīdzēt kādam, kurš netiek galā ar savām lietām. Kam Dievs iedevis atziņu un gudrību, tas var dot padomu tam, kurš nezina, kā rīkoties. Dalīties, bet ne tā, kā no sevis. Dalīties ar Dieva doto rasu mūsu dzīvēs ir liela svētība abiem iesaistītajiem kalniem. Cijānas kalnam ir jāmācās pieņemt rasu un caur to ieraudzīt arī Dieva paša žēlistību. Galu galā Dievs ir tas, kurš Hermona kalnu tā ir apdāvinājis. Bet Hermona kalnam ir jāmācās to rasu nesaukt par savu, bet atpazīt, no kurienes tā nāk, un ka tā ir paredzēta gan kalna paša vajadzībām, gan lai arī svētījot svētītu citus. Evaņģēlijas stāstā samarietis, svešinieks, ir tas, kurš palīdz ievainotajam, kurš no saviem krājumiem līdzdala eļļu un vīnu, kurš veltī savu laiku un samaksā it kā savu naudu. Likuma zinātājs viņu nosauc par tuvāko tam, kas krita laupītāja rokās. Priesteris un levīts bija cilvēki, kas visticamākajiem ceļiniekam bija fiziski un geogrāfiski pat tuvāki. Varbūt pat radinieki kādā paaudzē. Samarietis bija svešinieks, tālu dzīvojošs un citādākā teoloģijā esošs. Un tomēr
ar savu ikdienā fizisko tālumu, iežēlojies par ievainoto, viņš kļuva upurim par brāli, kas dalās ar savu rasu. Hermona kalns nebūtu nav tuvākais kalns Jeruzalemei, taču psalma līdzībā tas kļūst par Cijānas kalna brāli. Mūs ikviena Dievs aicina un izaicina mācīties no kalnu brāļu piemēra. Savā dzīvē es bieži esmu bijis Cijānas kalns. Mūsu ģimenes tuvāko ticības brāļu un māsu kopienu, ko mēs saucam par pastorāti jeb ganību vietu, ir daudz un dažādos veidos svētījusi mūsu ģimeni. Manām meitām ir bijis 11 auklīšu un pieskatītāju, lai tikai vecāki tiktu uz randiņu. Kā rezultātā arī viņas jūt lielu piederību draudzei un atpazīstās locekļus. Cilvēki mums ir dāvinājuši daudz no sava laika, no savām lūkšanām, savām garīgajām dāvanām, un šajā laikā mēs arvien mācamies, kā varam kļūt par labākiem Hermona kalniem, kā atpazīt arī Dieva doto rasu mūsu dzīvēs un dalīties ar to. Domāju, ka tā ir ikvienam no mums. Reizēm varbūt pat grūtāk ir atzīt sev, ka es esmu Cijānas kalns, ka esmu tuksnešains un neauglīgs un ka man ir vajadzīga žēlistības rasa. Ir grūti pēc tās lūgt, lai kādā formātā tā nāktu. Reizēm ir grūtāk lūgt, nekā pat dalīties pašam. Un tomēr arī tā ir būtiska daļa no vienprātības, svētības. Redzi, cik labi, cik tīkami brāļiem būt kopā, jo tiem kungs vēlējas svētību, mūžīgu dzīvību. Psalmi ir skaisti, vai ne? Šī īsā psalma skaistums atklājas tajā, ka tik daudz ir iespējams pateikt ar vien dažiem vārdiem un simboliem. Domas saprašanā jau pietiek ar to rāmīti, bet cik daudz vairāk atklājas, kad ieraugām arī pašas bildes to skaistumā. Mūsu sašķeltajā sabiedrībā un arī sašķeltajā draudzē ir ļoti vajadzīga vienprātības svētība, un mūsu katra rokās ir, cik ļoti mēs tai palīdzēsim īstenoties. Piedot un dalīties. Tās ir absolūti centrālas Kristus draudzes disciplīnas, kurās pats Jēzus Kristus mums ir devis augstāko priekšzību. Viņš mums ir piedevis katru grēku. Un viņš atdevis visu sevi par mums. Un viņš aicina mūs rīkoties tāpat. Lai Dievs svētī mūsu darbu pretim vienprātībai. Āmen. Thank you.
Mēs lūgsim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, vai joprojām mēs sevī nesam niknumu, bēdas, dusmas? Vai joprojām mēs sevī nesam skaudību, nenovīdību, alkatību un daudzas citas izjūtas un tieksmes un jā, viss to, kas kā tāda ēna gūstās uz mūsu dvēselēm. Bet tu, kungs, esi tas, kas dāvā mums jaunu skatu, kas nāk nevis no kādām ēnām, bet no tavas gaismas. Tu vadi mūs ar mīlestību un skaidrību. Mēs esam visi tavi bērni. Vai esam ar tumšu vai gaišu ādas krāsu? Vai esam kristieši vai budisti, vai hinduisti, vai ateisti, vai musulmaņi? Vai mēs esam pareizticīgie, vai katoļi, vai luterāņi, vai baptisti? Mēs visi esam tavi bērni. Tu esi mīlestība un gaisma. Tu dāvini mums gaismas ceļus. Tu ļauj mums spīdēt. Tu liec mums būt kā pilsētai kalnā. Kā gaismām, kas izgaismo pilsētu naktī. Tu liec mums būt tiem, kas pieņem un uztver, uzņem un patur. Tu liec mums būt kā Noāša čirstam, kur tu ved iekšā visus no katras sugas, un tur ir visādas sugas. Un tomēr tas viss kaut kā tavā garā spēja ne tikai būt, bet arī kaut kur virzīties pretī kādam mērķim, vēl nezināmam, nesaprotamam, vēl tādam, kas miglā tīc. Un tu ļauj mums būt tavā mīlestībā, un tu ļauj pamosties mūsos te klintī, kas ir tava mīlestība mūsos. Mēs tev lūdzam, palīdz mums izplatīt draudzīgumu un laipnību. Palīdz mums starot tavā gaismā un būt taviem bērniem. Un tāpēc, kungs, mēs šodien tev dodam kādu solvējumu. Mēs gribam, kungs, vienmēr parakstīties zem miera. Zem miera mūsu sirdīs, zem miera ar mūsu ienaidniekiem. Šo mieru, kungs, kas ir augstāks nekā viss, ko spējam iztiesāt un izprast un aptvert šo mieru, mēs gribam ne tikai lūgt, bet gribam zem tā parakstīties. Būt mierā ar sevi, ar citiem, ar šo realitāti, ar pasauli. Būt mierā ar to, kas ir. Un tajā pat laikā ļaut nākt, kas tikai vēl nāk no tevis. Pieņemt visus apstākļus un ļaut visam nākt un iet. Netiesāt neko, cienīt jebko. Ja kāds grib tiesāt mūs, viņš drīkst. Ja kāds grib slikti par mums runāt, viņš drīkst. Bet tas, kurš mūs mīl, ar to mēs sajūtam kādu saiti, kādu rezonansi, pavedienu. Kungs, mēs apņemamies mīlēt no uzticēšanās tev. Jo tevī pazūd bailes, mēs ieraugam tos, kas iet mums līdzi, tie paceļas un izslies pāri visiem citiem. Mēs redzam, kā pieaug pateicība. Un mūsu spēja un vēlēšanās dzīvot šeit un tagad. Un tāpēc, kungs, mēs gribam tiekties pēc miera, pēc harmonijas,
pēc draudzīguma ar cilvēkiem, dzīvniekiem, šo realitāti, šo pasauli, jo Tavs gars savieno visu, kas ir. Tavā garā mēs visi topam pārvērst. Tavās rokās mēs liekam katru sevi, mūsu ģimenes un draugus, cilvēkus, kas ir mūsu līdzgaitnieki, cilvēkus, kuriem mēs dodam savu mīlestību. Mēs Tavās rokās liekam mūsu draugu lokus, tās mazās pasaules, kurās mēs ikdienas dzīvojam, ar kuriem mēs kopā strādājam, ar kuriem mēs kopā esam ikdienas tuvāk nekā ar citiem. Arī tos, ar kuriem mēs esam kā radniecīgs dvēseles, bet arī tie, kas mums ir rad un tuvinieki. Mēs Tavās rokās, kungs, liekam arī mūsu sabiedrību un mūsu kopienu. Mēs lūdzam, lai arī tajā vairāk pamostās mīlestība un apņemšanās netiesāt un apņemšanās katrā otrā redzēt vērtīgo, redzēt labo, redzēt to, kas augšām ceļas, ne tikai to, kas atdzīvojas. Jo īpaši, kungs, mēs šajā dienā lūdzam par mūsu baznīcu, bet jo īpaši par katoļiem, kuriem šodien svētki. Kungs, lai Tava svētība ir par viņu ceļu un viņu gājumu un viņu svētkiem. Un palīdz, kungs, mums redzēt, ka ja kādam ir svētki, tad tie arī mums ir svētki. Jo Tavs gars ir viens priecīgs gars. Viņš savieno mūs caur skaisto, patieso, labo un tā tad arī caur svētkiem. Jā, kungs, palīdz mums svinēt vienam otru svētkus un piedzīvot, ka mēs esam kopā, priekos un bēdās, laimē un nelaimē, slimībā un veselībā un visā tajā, kas ar mums dzīvē notiek, kā ar cilvēkiem, kā ar sabiedrību, kā ar visu šo cilvēci, kuras daļa mēs esam. Visu to mēs liekam Tavās rokās caur tiem vārdiem, kurus, Jēzu, Tu pats mums māci. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds, vai nāk Tava valstība, Tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Dievs Tevi svētī, Dievs Tevi pasargā, Dievs apgaismo savu vaigu pār Tevi un ir Tev žēlīgs, Dievs paceļ savu vaigu uz Tevi un dod Tev mieru. Visiem mums dod mieru. Āmen.